Re, viss ēters ir te! Apmēram pirms mēneša mūsu uzmanību atkal piesaistīja Dānija, saistībā ar daļēju ierobežojumu atjaunošanu Covid izplatības dēļ. Kaut arī vasarā šo valsti minējām kā izcilu piemēru teju vispārējas vakcinācijas aptveres sasniegšanā. Tā kā Rīgā šajās dienās vēl turpinās Latvijas diplomātisko pārstāvniecību ārvalstīs vadītāju un vēstnieku sanāksmi par Dānijas pieredzi un iespējām no tās mācīties. Mums ir arī iespēja klātienē izstājāt mūsu valsts vēstnieci Dānijā Aldu Vanagu. Labrīt. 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 Jāpiebilst uzreiz, ka jūs esat arī Latvijas nerezidējošā vēstniece Brazīlijā, bet sāksim ar to, kas Rīgā, kad notiek šajā nedēļā Latvijas vēstnieku igadējā sanāksme, tāpēc arī ar jums varam šeit runāt. Kāda sajūta vispār kolēģi satiekot tik plašā lokā visus vienviet? Sajūta ir ļoti laba. Jūs pareizi minējāt igadējā sanāksme, bet mēs neesam tikušies divus gadus. Tādēļ ir ārkārtīgi liels prieks, ka, lai arī ar ierobežojumiem, ar distanci, mēs tomēr varam redzēties un redzēt viens otru sejā ar maskām, bet tā ir ļoti laba sajūta un ļoti, ļoti vajadzīga sajūta. Šie jaunumi, kas ir apspriesti jau vai arī izcelti priekšplānā šī gada sanāksme, cik tie ir nozīmīgi, ko esat paspējuši pārunāt? Mūsu dienas kārtībā ir tiešām visu aktuālo jautājumi. Svarīgākais – drošība. Par to jūs runājat. Un arī, protams, tas ir pirmais jautājums, par ko mēs spriežam. Tāpat esam pieskārušies jau klimata pārmaiņām, digitalizācijas jautājumiem, enerģētikai. Visas aktuālās lietas, apmainoties ar informāciju no savām mītnes valstīm, uzklausot mūsu valsts augstākās amatpersonas par situāciju Latvijā. Jā, nu nozīmīgi pieminēt, ka šajos gados, tas, protams, ir saistīts ar Latvijas valsts izveides vēsturi, mēs atzīmējam diplomātisko attiecību dibināšanas simtgades, un tā piemēram šogad ar Brazīliju, ar Dāniju pagājušajā gadā atzīmējam. Mazliet precizējuši ar abām valstīm pagājušajā gadā, bet ar Dāniju 2021. Gada sākumā, 7. Februārī, un ar Brazīliju 5. Decembrī. Pavisam nesen, tā nopietni. Pavisam nesen, uz matemātikā ir izveidojis. Kā var teikt, vai nu, tā sadarbība šodien abas tās jūsu, zināmā mērā, reprezentētās valstis, tā sadarbība ir nu, no dienas uz dienu ciešāk? Valstis ir atšķirīgas. Un, tātad mana primārā valsts Dānija, kurā es arī atrodos un kur strādāju, protams, ka mūsu attiecības ir ļoti ciešas. Un Dānija ir Latvijas draugs jau tiešām vairāk kā 100 gadus. Un atzīmējām pagājušā gadā šo 100 gadu ar īpašu konferenci, kur kopā, starp citu, arī ar Lietuvas un Igaunijas kolēģiem, ka Kopenhāgenā ieradās visu Baltijas valstu ārlietu ministri un atskatījās kopā ar vēsturniekiem, ar bijušajiem politiķiem uz mūsu 100 gadu kopīgo vēsturi, uz diplomātisko attiecību izveidošanu. Īpaši uzmanība tika pievērsta 90. Gadiem, kad Dānijai bija ļoti svarīga loma neatkarības atjaunošanā. Uffe Ellemanns Jensens tā laika Dānijas ārlietu ministrs uzstājās, dalījās atmiņās. Bet man liekas, ka ļoti svarīgi bija, ko teica, par ko runāja mūsu ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs par mūsu sadarbību, ciešo sadarbību nākotnē, nākamajos 100 gados. Nu, ko, bet jāteic par Dāniju, tiešām mēs aizvadītajā vasarā ļoti daudz runājām par to, cik ātri ir izdevies ļoti lielu vakcinācijas aptveri arī nodrošināt, cik cilvēki atsaucīgi bija devās un tiešām arī vakcinējās. Kā jūs skaidrotu tieši šo cilvēku sadarbību, atbildību Dānijā? Jūs minējāt, cilvēki bija atsaucīgi, es teiktu, cilvēki bija arī atbildīgi. Tas ir ļoti raksturīgi Dānijai, cilvēki ir ļoti atbildīgi, ir vairāki faktori. Dānijā jau tradicionāli ir ļoti augsta uzticība valdībai, pie 60%. Jā, tas ir ļoti augsts rādītājs, viens no augstākajiem pasaulē, man liekas. Līdz ar to Dāņi neapšauba īpaši valdības lēmumus, ir sevišķi tādās krīzes situācijās. Otra lieta ir šī tāda kopējā atbildība. Arī ir tāds, nu, tāds kopienas solidaritāte, ja tā var teikt, cilvēki. Var, teiksim, domāt, ka varbūt vīruss varētu mani skart viegli, tad varbūt manam kaimiņam vai maniem vecākiem vai vecvecākiem tas varētu būt smagāk. Līdz ar to es esmu atbildīgs arī mazliet par viņiem, un tādēļ šī vakcinācija ir svarīga, jebkuram. Tas, ko mēs mēdzam runāt, ka tik ļoti gribās, lai cilvēki domā viens par otru, tad Dāņi ne tikai to runā, bet to arī īstenot Jā, savā šajā situācijā ikdienā. Tas pierādās. Bet, nu, jāteic, diemžēl, omikrons neiet garām nevienam, arī Dānijai nav pagājis garām.
Kā jūs raksturot, kāda pat laba ir situācija Dānijā? Situācija ir mierīga. Dāņu epidemiologija prognozēja, ka janvāra vidū, janvāra beigās būs ārkārtīgi liels inficēšanās skaitļi, līdz pat 50 tūkstošiem. Tāda nav. Ir 25-26 tūkstoši inficēto dienā, kas ir, nu, liekas, ārprātīgi liels skaitlis. Uzreiz jāpiebilst, ka Dāņi arī ārkārtīgi daudz testē, pār par 200 tūkstošiem PCR testu dienā. Ja mēs paskatāmies kopēju, man liekas, ka Dānija ir līderis pasaulē testēšanas ziņā. Līdz ar to, protams, viņi arī ļoti daudz atklāja. Bet nekādas tādas panikas vai sajūtas, kārprāts, kas notiek, nav Dānijā. Droši, tas saistīts ar pārslodzi veselības sistēmai, par ko mēs arī šeit runājam. Tas lielākās bažas ir par hospitalizāciju, par slimnīcu, spēju tikt galā, par citu pakalpojumu ierobežošanu. Tad ar šo Dānija pašlaik arī nav kritiski. Tieši tā, epidemiologs to arī norāda, ka šī inficēšanās līkne ļoti strauji iet uz augšu, bet tā neiet hospitalizācijas līkne. Ir cilvēki tiek hospitalizēti, bet daudz mazākā mērā nekā teiksim, iet tā inficēšanās līkne uz augšu. Kādi ir pašai spēkā esošie epidemioloģiskie drošības ierobežojumi Dānijā? Ir maskas jāvalkā sabiedriskā transportā, veikalos, publiskos pasākumos. Lieli publiski pasākumi nav atļauti. Līdz 17. Janvārim ir arī slēgti teātri, kinoteātri. Tas šis, man liekas, tika pieņemts pirms Ziemassvētkiem decembra vidū. Tā kā es minēju, situācija ir mierīga un valdības opozīcija un arī uzņēmēji aicina valdību šos ierobežojumus atcelt ātrāk par 17. janvāri. Bet nu valdība teikusi, ne, 17. janvārs ir labs datums līdz tam noturēsimies. Dažas tās viedokļu atšķirības ir uzņēmēji, varbūt vēlētos agrāk. Kā vispār bija decembrī, kad parādījās šī ierobežojuma no jauna, kā to uztvēra sabiedrībā vai arī tikpat atbildīgi vai tomēr, nu, mēs esam redzējuši to pozīciju, nu, ka es taču savu mājas darbu izdarīju, savakcinējos, ko jūs vēl gribat no manis vai kaut kas tāds. Principā atbildīgi, jo, kā zināms, tad, kad sākās Covid izplatība, tad Dānijā bija diezgan ciets lockdowns 2020. Gadā. Līdz ar to šie ierobežojumi un visu laiku skaidrojums un komunikācija, kāpēc to vajag, tiek uztverta ļoti mierīgi un saprotoši. Jā, starp citu, Dānijas vārds ļoti skaļi izskanēja saistībā ar ūdelēm, ūdeļu audzētavām. Tur tika izlēmts arī ļoti, ļoti daudz dzīvnieciņas likvidēt, un tad bija jautājums, bija pareizs lēmums, nebija pareizs. Pie mums Latvijā arī šis jautājums nesen uzvirmoja atļāva audzētavai turpināt darbu, ievērojot stingrus drošības pasākumus. Kas šajā ziņā ir noteikti Dānijā? Šobrīd skandāls drusku turpinās, bet par juridiskām niansēm. Vai valdībai bija mandāts šādu lēmumu pieņemt 17 miljonus ūdeļu iznīcināt. Bet 20. Gada novembrī, kad parādījās šī informācija, ka šis vīruss, kas mutē ūdelēs, varētu tikt pārnest uz cilvēkiem un apdraudēt cilvēku veselību, tad Dānijas valdība ļoti strauji pieņēma lēmumu likvidēt ūdeles, neapdraudēt nekādā, nemazākā mērā cilvēku veselību. Un pēc tam risināt jautājumus. Nu, šobrīd tas juridiskais tiek risināts. Uzņēmējiem tika izmaksātas kompensācijas? Jā, uzņēmējiem tika izmaksātas kompensācijas un aizliegta ūdeļu audzēšana. Šobrīd tas laiks ir līdz 22. Gada 31. decembrim. Tā kā atjaunot ūdeļu audzēšanu Dānijā šobrīd izskatās, ka varēs tikai 2023. Gadā ievest ūdeles audzēšanai. Nu, beidzot par mūsu valsts vēstniecības konsulāta tiešo darbu, tiešiem pienākumiem, 6000, nemaldos, apmēram latviešu Dānijā. Kā ir ar tām primārajām vajadzībām, to atbalstu, ko sniedzat ikdienā, kas ir tās specifiskās jomas, kurās nākas iesaistīties, kurās arī tiek lūgta palīdzība? Dānijā ir liela latviešu diaspora. Es uzskatu, ka 6000 ir daudz un diaspora ir ļoti, nezinu, kā to varētu teikt, jauka, ļoti interesanta, ļoti darbīga, ļoti aktīva. Mums tiešām ir ļoti labs kontakts. Tā kā Dānija ir tāda salu valsts, tad ir divas biedrības. Viena ir Zēlandes salā, kur atrodas arī Kopenhāgena, otra ir Jutlandes salā. Darbojas kori, svētdienas skoliņas, koru nometnes, kori, abi kori gatavojas piedalīties atkal dziesmu svētkos. Un tā kā šī darbība ļoti aktīva un vēstniecība šajos jautājumos mēs kontaktējam un atbalstam viens otru. Konsulārie jautājumi, ļoti daudz jaunas ģimenes, latviešu ģimenes, līdz ar to bērnu reģistrācija, pilsonības jautājumi, viss spektrs. Jā, starp citu, Dānija ilgas gads bija tāda patīkama vieta, kur doties jauniešiem studēt. Jā. Studijas par brīvu, laba stipendija, tu strādā, patīkama sadzīves apstākļi. Covid pandēmija to šķiet tomēr pamainījusi.
Man nav skaitļi šobrīd par studentiem, bet joprojām ir daudz studenti. Gan Kopenhāgenā, gan Orhusā ir Dānija joprojām atraktīva latviešu studentiem un labprāt cilvēki brauc studē un pēc tam paliek arī kādu laiku strādāt. Jā, nu jātiec, ir gan augstskolas, kuras, diemžēl, ir šo te iespēju par brīvu studēt likvidējušas. Vēl viena ļoti, ļoti aktuāls temats. Latvijā, Eiropā elektroenerģijas apkuras cenas. Kas šobrīd notiek Dānijā šajā ziņā? Arī Dānijā cenas aug, bet Dāņi attiecīgi izmanto šo brīdi, lai parādītu to, ka vēja enerģija ir viens ārkārtīgi labs resurs, kā šo tirgu regulēt un kā izmantot resursu, kas, tā teikt, krīt no gaisa. Ko vajag tikai noķert un novirzīt pareizā virzienā. Un te arī redzam, cik būtiski ir šos alternatīvos energoresursus attīstīt. Darīt to prasmīgi, mērķtiecīgi un